prieks arī. Sveiki, Renkols, sen neredzē. Paklau, man ir jautājums, kā ārstam. Tevi ir visas potes pret virusu hepatītu, pret citām bīstamām infekcijām? Godīgi teišu, ka nav, nē. Jo tu redzi. Nu, jā, te kaut kāds vispār skats kā hārumā. Nakt pie mani ciemos arī. Bez potem ir tiešām riskanti. Nu, jā, tā nu, pilnīgi kaut kāda arī, nu, nezinu. Jūt smaciņu. Jā, bet kas tas ir vispār? Nu, varu pateikt tikai vienu. Kad pirms 14 gadiem es kļuvu par šīs mājas dzīvokļa īpašnieku, šī nepabeigta celtniecības objekta liktenis jau bija aktuāla priekš mums problēma. Tad es jautāju atbildīgām personām, viņa apsolīja, ka tuvāka laika šī problēma būs atrisinātā. Bet, kā tu var redzēt, gadi pārgāja, viss palika bez izmaiņām. Ja visus šos gadus te dzīvoja un dzīvo bez pamatnieki, izmantojot šo vietu kā tualeti, ja, šeit dzīvo klēnojoši kaci, milzīgas žurkas. Ja mēs ienāksim iekšā, mēs atradīsim ar tevi gan tukšas pudeles, gan izmantotas tukšas šlirces, kas atstāja pēc sevi narkomāni. Ja. Tur valde īsta antisanitāriska gaisotne. Bet te taču nu, dzīvo nu, ģimenes ar maziem bērniem visapkārt. Ja, nu, nu, tas manuprāt, ir jālikvidē, jo ātrāk, jo labāk. Kā tu var redzēt, durvis ir atvērtas. Ja, un kā veca pils drupas, šī vieta ir ļoti pievilcīga gan bērniem, gan pusaudžiem, kuriem ļoti patīk šeit atrasties, diemžēl. Spēlēt tagad pa jumtu, kurināt ugunskurus, ja, un man kā ārstam nākas konstatēt, ka šī vieta ir ļoti bīstams infekcijas avots. Bet, nu, tu kā mūsu iedzīvotājiem un īpaši mūsu... Tu kā ārsts zini, ja, ka nu, ja, ja tas ir nu, šobrīd tā kā ielaists, vajadzīgi vienkārši ķirurģiski iejaukšanās, tas nozīmē. Pēc iespējas pašvaldībai, pašvaldībai ir jāuzliek. Nu, šīs, nu, Hārlemas, nezinu, grausta īpašniekam, kloāks īpašniekam tāds sots, jā, lai te momentāli tiktu savis kārtībā tekošais, un otrkārt arī jāpiemēro tāda nodokļu politika, nu, lai nu šo tad piebūvu pārdotu kādam, kurš to varēs apsaimniekot, vai arī pašvaldībai, nu, tad jāpārņem savā ziņā, lai neciest iedzīvotā. Pilnīgi tev piekrītu. Un ceru, ka šī mūsu pilsēta varbūt neliela, bet bīstama čūle būs izarstēta. Bet tikai pēc vēlēšanām. Tikai pēc vēlēšanām. Bet kad tu nāk pie mani ciemus nākamajā gada, es ceru, ka šī problēma tomēr būs atrisināta. Labi, paldies uz tikšanu. Paldies tev, ja, un lai saulaini dienu.